Vai esat pamanījuši, cik vakarā ātri tumšs paliek? Mums ir izcinājums. Jaunais gaismas mazs Traim X Eco. Šī iekārta ir aprīkota ar 2 cilindru kubatas dīzeļdzinēju. Degvielas bākas tilpums 110 litri. Gaismas masta augstums 8,5 metri. Iekārta ar pilnu degvielas bāku var strādāt līdz pat 200 stundām. 200 stundas! Šo mastu ieregulēt līmenī palīdzēs šie iebūvētie līmeņrāži. Iekārta ir aprīkota ar 4 moderniem LED prožektoriem, kuru kopējā jauda ir 1300 vati. Tā spēj izgaismot 5000 kvadrātmetrus. LED prožektorus varam ieslēgt pēc saviem ieskatiem. Varam slēgt pārī un varam slēgt arī atsevišķi. Iekārta ir aprīkota ar modernu, multifunkcionālu vadības paneli. Masta pacelšana notiek automātiski. Atliek vien piespiest pogu. Iekārta ir aprīkota ar vēja ātrumu mērītāju. Tas nozīmē, ja vēja ātrums sasniegs 100 km stundā, tas automātiski nolaidīs mastu. Gaismas masas tāpat ir aprīkots arī ar krēslas sensoru. Tas nozīmē, ka iekārta ieslēgsies tajā brīdī, kad paliks tumšs. Vēl viena brīnišķīga opcija ir timers. Varam ieregulēt, kurā dienā, cikos, kad gribam, lai iekārta pati ieslēdzās un pati izslēdzās. Ja nepieciešamības, mēs ērti torni varam pagriezt līdz pat 340 grādiem. Šis gaismas masts ir ērti un viegli transportējams, un tam pietiek ar B kategorijas vadītāja apliecību.